Re, viss ēters ir te! Cilvēki Latvijā šajās gandrīz divās nedēļās kopš Ukraina ierauta karā ar Krieviju ir ļoti saliedēti, sniedzot atbalstu Ukraiņiem visdažādākajos veidos. Gan vācot ziedojumus, gan nogādājot palīdzību līdz robežai, kā arī atvedot un izmitinot Latvijā tos, kuri no kara šausmām devušies bēgļu gaitās. Un ir arī tie, kuri apņēmušies sniegt vistiešāko palīdzību cīņā ar iebrucēju karaspēku, proti doties palīgā karot. Šobrīd mums ir iespēja sarunāties ar Juri Albertu Ulmani, kurš ir gatavs iestāties Ukrainas starptautiskajā teritoriālajā aizsardzības leģionā. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā, nu jāteic, ka rīt kara darbības jau 14. Diena Ukrainā. Nu, cik personiski jums pašam šis ir sāpīga ziņas dienā, ko saņemam no Ukrainas, un vai izdodas vispār kam tādam noticēt, ka tas tiešām notiek pāris kilometru dažu simtu attālumā no mūsu valsts? Nē, nu pirmkārt var noticēt, tāpēc, ka tas karš Ukrainā jau ir kopš 2014. Gada. Atkal, ko jūs tikko minējāt, ko es nezināju, ir cik daudz civiliedzīvotāji gājuši bojā. Un tie ir tikai oficiālie dati, visticamāk, ka ir daudz vairāk. Un tāpēc vien man sirds, mums visiem sirds sāp, un tāpēc kaut kas ir jādara, un tāpēc es esmu gatavs doties uz Ukrainu, lai varbūt mazināt šitās tas sirds sāps. Jā, kā jūs nonācāt vispār līdz domai? Nu, tiešām tādā ir reāli domai, ka dosieties uz Ukrainu. Tāpēc, ka bija tāda iespēja. Prezidents Zelens izsludināja tādu lietu, kad ir šis ārzem leģions, un tad Latvijas saima nobalsoja, kad Latvijas iedzīvotāji var iestāties tur. Un tad es tā iegāju dzīvi savā sirdī, apdomāju un teicu, nu, es nevaru skatīties spogulī no rīt, ja es neesmu darījis maksimālo priekš Ukrainas, jo galā Ukraina karo par mums un viņa aizstāv mūsu Latviju. Vai dziļi jūs sirdī baiļu nav? Protams, kad ir baila. Protams, kad ir baila. Bet kā es teicu, nu, ja es to nedarīšu, es nevarēšu skatīties uz sevi spogulī. Tas, no kā es baidos visvairāk. Ja, mums pagājušajā intervijā bija zemesardzes komandieris Egils Leščīnskis. Viņš atzina, ka tiešām pēdējo notikumu gaitā tātad ir saņemts ārkārtīgi liels pieteikums, jaunu pieteikumu skaits tieši zemesardzē. Tobrīd tas bija 440, ja nemaldos. Šobrīd jau tas ir lielāks, un tas ir apmēram tāds, kā gada laikā Latvijā zemesardzē sasniedz. Jūs pats dienā arī darbojaties zemesardzē. Cik ilgi, nu, teiksim, kā jūs vērtējat šo iegumu tieši no dienesta? O, ieguvums ir milzīgs, tāpēc, ka es esmu ap cilvēkiem, kas domā, kā es, kas ir patriotis, kas nemitīgi domā par to, nu, kā aizsargāt Latviju. Un tas ir kolosāls kolektīvs, gan Latvijas karavīri, gan zemessargi. Es ļoti priecājos un es mudinu visu Latvijas vīriešu stāties zemessardzē. Tas ir mūsu pienākums. Cik ilgi jūs jau esat zemessardzē? 5 gadus. Un tiesa, jums kā zemesargam likums liedz doties uz Ukrainu? Jā, man liedz likums, tāpēc man būs jāpārtrauc zemesarga darbības kādu laiku. Un tad, kad es atgriezīšos, tad es atkal būšu zemesargs. Jūs jau sakat, kad jūs atgriezīsiet, vai jūs zinat, kā jūs dosieties turp, kāda ir nu, iecerēta šī ceļošana tajā virzienā? Man nav nejausmas. Es esmu iesniedz un es gāju tagad atbildes. Neko nezinu. Neko. Jā, bet nu, jāteic, šīs divas nedēļas patiešām ir satricinājušas, man liekas, līdz pašiem dziļumiem to, kā mēs redzējām pasauli, kā mēs domājām, kā mēs dzīvosim. Kādas pārdomas jūsos raisās, tad, kad jūs redzat visus šos kadrus no vienas puses, no otras puses, gan jau jums arī sanāk redzēt Krievijas mediju izplatīto propagandu, kur joprojām tas, kas notiek Ukrainā, tiek dēvēts par speciālu militāru operāciju, kur netiek atzīts, ka Krievijas sakaru spēks uzbrūk civiliedzīvotājiem, izpost viņu mājas un nogalina viņus. Nē, nu, tu, protams, tas ir viss briesmīgi un asars pilnīgi acīs un sāp viss ķermens un augums mums visiem. Un tāpēc, es domāju, ļoti svarīgi kaut ko darīt. Tāpēc, kā es jau minēju un kā latvieši, ka demonstrē, saka, Ukraiņa karo pa mums, tāpēc jābūt plecs ar Ukraiņas cilvēkiem. Tur sievietes karo Ukrainā, tur veci cilvēki karo, visi karo. Un tas cīņas pars ir ļoti pozitīvs, un Zelins tur vada baigi forši, un tas man iedvesmo pilnīgi. Tur gan briesmas, un tur ir skaistais. Vakar redzēju fotogrāfiju, kur pārīts aprecās. Jūs arī varbūt redzējāt fronts līnijā. Tas, es domāju, tik skaists. Bērni piedzims metro stacijā bunkuros. Tā kā, nu, tur kā dzīve ir visi tie paradoksi. Tā kā dzīve turpinās, un mums, protams, jāpalīdz. Cik droša jūsu redzējumā šobrīd ir Latvija?
Latvija droši, tāpēc, ka mums ir Latvijas zemesarga un Latvijas karavīri. Un patiešām man jāsaka paldies, jūs pieminējāt zemesarga komandieru Egilu Šins, ka viņš ļoti atbalsta, protams, visu mūsu zemesargs, kā arī NBS komandieru Leonīdu Kalniņu, kas ir viņa brīnišķīgi ap divu vadītāju. Mans tiešais komandieris Jūras Čiploks, kapteins, brīnišķīgs. Viņi iedvesmo, viņi mūs vada. Un mēs esam droši, bet mums jāpalīdz Ukrainai, lai mēs paliekam droši. Šajā dienās, nu vismaz daļai sabiedrības tomēr prātā virmoja jautājums, vai tiešām NATO mūs sargās, ja nedod Dievs notiks kritiskākais scenārijs, sargās tā kā sola to darīt? Protams, ka viņi sargās. Es dzimis audz Amerikā, es saprotu amerikāņu mentalitāti, prezidents Baidens ir to apsolījis, ir ieradušies, ja nemaldos pagājušajā nedēļā, man liekas, 200, ja nu, kaut kas tā 200 no 173. Airborne, kā saka, un kad redz tos veču, tad pilnīgi, es zinu, viņi tur stāv tā kā tād klīns, tā kā mēs esam drošībā. Bet jāatgādina, jā, ir piektais pants, bet ir arī trešais pants, un trešais pants saka tā, ka mums katrai valstī ir jāsargā savu valsts. Tā ir mūsu atbildība pirmkārt, tāpēc lūdzu stājieties zemesardzē. Ja jūs minējāt, ka šobrīd jūs gaidat pieteikuma apstiprinājumu. Nu, kāds ir tas darbības režīms šobrīd, šodien, tuvākajām dienām? Kā jūs savu dzīvi šobrīd vadāt? Šobrīd es strādāju zemsardzes lietām pārsvarā un jau domāju, nu, kas būs jādara, ja gadījumā man būs jābrauc uz to Ukrainu. Tā kā bišķiņ ir tāda, nu, ne bišķiņ, diezgan liela neziņa. Man cilvēks zvan, raksta man, nu, un jā, tā kā jāatbild uz visiem tiem. Starp citu, ko saka draugi, kas ar jums tagad sazinās? Nu, viņi saka, malac, drosmīgi. Es zināju, ka tu to darīsi. Tā kā viņi zināja, pirms es zināju. Jā, drosmīgi tas patiešām ir, un mēs sakām paldies par jūsu drosmi, par jūsu aicinājumiem arī. Paldies. Paldies jums. Paldies par sarunu.